Kas tas par pālu? Tas Teledīva Mario. Nu, viņš vada kaut kādu TV šovu. Ko viņš te meklē? Suns viņa zina. Man liekas, ka galvenais kaut ko zina vairāk. Labi, meitenes, diemžēl mani gaida. Meitenes mani gaida, vai ne? Meitenes, arrivederci, finita la commedia. Koncerts ir beidzies, viss Jautājums, kur ir mani apartamenti? Kas? Palāta. Tikai palāta. Nekāda apartamenta mums nav. Bet tā godīgi runājot, nu kāpēc jūs šeit esat ieradies? Jā. Nu, lai nedaudz atpūstos, kā teikt, paārstētu. Nu tad tikai palāta un vēlreiz palāta. Vili? Traucies, palāta. Cik ilgi mēs to visu pacietīsim? Klausīt, viņš kaut ko ievāja. Protams, ievāja. Bet jūs nezināt, ka televīzijas zvaigznēm skandāli ir nepieciešami tāpat kā zivju ūdens. Klusumu! Tas TV zvaigzne šova laikā savam viesim ir iekrāmējis pa ģīmi un no visa spēka. Oho. Nu, kāpēc viņš nesēž tuptūzī? Tuptūzī. Zvaigznes tik vienkārši nevar iedspināt. Visapkārt producenti, advokāti pierādījuši tiesā, ka viņš ir bijis afekta stāvoklī un slēdziens nervu sabrukums. Nervu sabrukums? Nervu sabrukums? Tad jau es vispār sen jau dzīvoju aizkap dzīvošanu, tad izvaru degunā. Aizkūtiņas laukmalē būcenis sīts, kur viegli var aizstaigāt kājām. Un vēs uz žurnālu palasīt. Uz šai pusē nemanu krājam un vecus. Bravo, bravo, bravo. Es esmu šīs slimnīcas ārste Skaidrīte, un man ar jums jāparunā tet a tet. Kur? Zem 4 acīm. Meitenes maza pauzīte. Kā jūtaties? Nu, jūtos labi. Tā. Jūs taču pie mums ieveda afekta stāvoklī. Esot nervu sabrukums, tas nopietni jārastē. Kas man ir? Afekts. Afekts, jā. Bet tā jau principā es esmu bez tādiem defektiem, un tas mans afekts jau sanāk kā tāds efekts. Labi skan, vai ne? Jā. Bet man tāda īpaši nekāda ārsteišana nav vajadzīga, jo vienīgais, kas man ir vajadzīgs, bišķi šampaniešu un pāris meitenes. Tāda dīvaina ārsteišana jūs pats sev esat parakstījis. Nē, ja tas rada problēmas, mans menedžers par visu samaksās. Jā, un vēl kas, slimnīcas gulta nav 10-vietīga un nav domāta šādām atrakcijām. Jā, viņa ir diezgan šaura un viņa čīkst. Ņemam vai šupru un metam ārā. Liet, no kurienes nācis. Varbūt nabadzīgs ir pārpūlējis. Jā, vai pārpūlējis. Tas, kas pilnas slimnīcas savilks ar tām meitenēm, teiksim, jā. Es jums katram novēlētu tā pārstrādāties, kā viņš ir pārstrādāties. Labdien, piedodiet, ka nokavēju. Zvaigzni izmest no slimnīcas es neieteiktu. Un ko tu iesaki, Skaidrīt? Pāraudzināt. Kā? Stresa novēršanas terapija, jaunākā metode no Eiropas. Nu, viņam taču ir izvēle. Ja nepiekritīs, mēs viņu izrakstīsim no slimnīcas kā simulantu un uz tiesas zāli prom. Veselības stāvoklis atļauj. Kājas ir, rokas ir, un smadzenes mēs viņam ieštelēsim īstajā vietā. Nu tad medicīna pret šovu biznesu. Pirmais rauns sācies. Daktarīt, ko nozīmē visa tā ņirgāšanās? Ko jūs saucat par ņirgāšanu? Nu kā, slotas, šis spainis, šrube. Es gan to nesaucu par darba terapiju. Ļoti palīdz, jo nervi ir kļuvuši vaļīgi. Es nesaprotu. Man jau rīt ir jābūt atpakaļ manā šovā, bet jūs te par mani ņirgājaties un liekat berst gaiteņus. Ja es rītā nebūšu atpakaļ savā šovā,
Manā vietā paņems kādu citu džeku, un tas vairs nebūs tik labi. Tas ir labi. Tātad jums ir gandrīz vesela diena laika. Ja pa šo dienu paspēsiet uzkopt visu slimnīcu, tā kā spīd un laistās, tad es jums garantēju, turpināsiet filmēties bez problēmām. Visu slimnīcu. Visu gan. Bet padomājiet, ko jūs iegūsiet, ha? Labi. Darbs muļķi dara skaistāku. Tāpat jau viņš mums skaists. Skaists tūlītis atradies. Jā, nomazgās nos to skaistumu. Paliks vienkāršāk. Tā, puiši, jūs esat gatavies sivēni? Ujā, Svetočka, ko te mēs esam tādu izdarījuši? Tā ņirgāties par populāru cilvēku. Nu, bet ja jau tāda iespēja radusies, nu kāpēc tam mums ne paņemdāties, ko? Jā. Ko? Tā jau tas zvaigznes nolaižās uz zemes, vai ne? Jūs esat gatavie latvieši, ka tikai kādam ieriept ņirgāties un skaudīt. Oi, skaudīgi. Oi, paņķerškis. Un cerēs. Ko jūs gribējāt? Varu ziņot, viss ir kārtībā. Kas ir kārtībā? Nu, visa slimnīca ir iztīrīta. Tik ātri? Stundas laikā? Visa slimnīca? Kā jūs vēlējāties? To es saprotu. Nu ko, rakstīsim jūs ārā? Vai, paldies jums, doktor, kas zina, varbūt tiksimies. Jā, lūdzu. 1 minūtīti. Labdien! Labdien, skaidri. Parasti, ja darbs ir padarīts, to pieņem. Jums taču arī televīzijā ir kaut kāda mākslinieckā padoma, kas pieņem raidījumus, vai ne? Jā. Tā bija sociālisma laikā, tagad tā vairs nav, jo tagad katrs pats ir savas kvalitātes noteicējs. Nē, un tomēr skaidrītai ir taisnība. Mēs gribētu redzēt to jūsu kvalitāti. O! Vai. Vai. Vai, cik lipīgs. Nabaga galdiņš, pēc tā šampaniešu balvas neko labu nav redzējis. Un es sev ar nekā labu neesmu redzējis. Koridors tikpat kā netīrīts. Pavirši, pavirši. Ak, tas šitā notiek tā darba pieņemšana. Jā, vēlīt, un es kļūdījies. Doktor kungs, es jums ieteiktu apskatīties atpūtas telpā. Un toaletē, nu tādu sūdzību es savu mūžu vēl neesmu redzējis. Diemžēl izrakstīt nevaru. Ja, nu, bet es jau neesmu nekāda tīrāmā mašīna, es esmu vienkāršs cilvēks! Dažreiz tie vienkāršie cilvēki iztīra labāk nekā tīrāmā mašīna. Kā mācēja tā tīrīja, galvenais, ka no sirds. Bet varbūt jums sirds nav īstajā vietā. Mūsu jaunais zvaigznīts tā cenšas. Nu, lai jau cenšas, lai jau cenšas. Nu, jums laikam skauž, ka tik jauns čalis ir tik populārs un visi viņu mīl. Nav visi jau, nu, ne? Man gan viņš tā tīri labi patīk. Nu, protams. Visu meiteņu elks. Nu, bet slota viņam vairāk piestāv nekā mikrofoni.
Sveikiņi. Jūs tāds bēdīgs. Jā. Jūtos nedaudz kā no laivas izmests. Kāpēc tā? Jūs esat populārs un visi jūs mīl. Jostu slimnīcas vīriešu personāls noteikti mani nemīl. Viņi pret mani izturas riebīgi un visu laiku mēģina pazemot. Patiesībā viņi jau nav slikti zēni, bet kaut kā tā sāpīgi uztver jūs ierašanos slimnīcā. Bet varbūt es varu jums kaut kā palīdzēt. Ja? Mazliet vēlāk. Mazliet vēlāk? Jā. Havanagila, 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 Daisies mein Havana ranena, Havana ranena, Havana ranena, Daisies mein Uhime, somē, uhime. Ko tu dari? Atkārtoju reizreķinu. Kāpēc? Nu kā, lai neaizmirstos. Klausies, Ha? es te bišķi pastrādāju. No pagultiem pavācu mēslas ārā. Vecīgi, tik daudz mēslu. Tā mūsu zvaigzne būs mēslos līdz pat augsim. Līdz pat mūža beigām netiks ārā no šejienes. A, ko tu gribi, lai viņš te visu mūžu mums regoties gar acīm? Nu, Svēt taču pareizi teica, nav ko pārcensties, nu. Visam taču ir robežas, arī mākslē, nu. Labi. Labi, labi. Havanagila, Havanagila. Ko gribējāt? Es gribēju dot tev vienu padomu. Kā labākajam draugam. Es uzmanīgi klausos. Redz, kopš tu esi ieradies šeit slimnīcā, ir izjukusi visa kārtība. Māsņas vairs nestrādā, dakteri nodarbojas ar audzināšanu, sanitāri tevi uzpasē, tu tikai neapvainojies. Bet tava klātbūtne šeit slimnīcā ir nevēlama. Nē, es neapvainojos. Es jau arī nealkstu te diezko uzkavēties. Ļoti labi. Nu, ļoti labi. Mēs visi esam ieinteresēti, lai tu ātrāk pazust no šejienes. Un es domāju tā, ja tu gribi ātrāk pazust no šejienes, tev vajag bēgt. Ņemt kājas pa pleciem un mukt no šejienes, cik ātri vien vari. Bēgt. Un ja mani noķer? Tevi ieliks citā slimnīcā. Un ko es no tā iegūstu? Lielākas nepatikšanas? Un par to vajadzēja domāt agrāk. Man te diezgan labi patīk. Patīk. Nu, ja tev ļoti šeit patīk, tad es gādāšu, lai slimnieka statusā tu šeit paliktu uz visu mūžu. Un čau kakao visiem šoviem, meitenēm, alkoholam, cigaretēm. To mēs vēl redzēsim. To mēs vēl redzēsim. Nu, šau laukā. Kas tev ir? Nu, es par to mūsu slimnieku. Par kādu slimnieku? To mūsu televīzijas zvaigzni. Par to mūsu bambīno. Nu, ko tad viņš izdarījis? Kas viņam ir? Nu, viņam ir. Viņš ir narkomāns. Mārtiņ. Lēnāk, lēnāk. No kurienes tev tāda informācija? Pats redzēju. Toaletē. Nu? Māsiņas jaunas. Nu, pieredinās viņas vēl. Kas atbildēs par to visu? Tev ir pierādījumi? No kā, vai tādā man liecība nepietiek? Nepietiek, man zēni. Ir vajadzīgi pierādījumi. Šajā gadījumā narkotikas, kuras liecinieku klātbūtnē tiek atrast pie mūsu pacienta. Mārtiņ, liec to puisi mierā. Viņš nenoņems tev svetačku, nu, ja vien tu pats nebūsi nūģis. Nomierināju. Paldies, nomierināju. Būs jau labi. Jūs koncertos arī piedalāties?
Jā, nu, mēs tādu veči, spēlējam, jā, bet, līdz koncertiem mums jau vēl tālu. Un ko jūs spēlējat? Uz nerviem. Joks. Sitamos instrumentus mēs. Jā, es domāju, ka tu esi solists. Tas jau vairs nav moderni. Dviņu brāļi. Kas? Un tavu draugu sanitāru. Vai! Sveiciens slotas operatoram. Darbs man rada sliktu dūšu, dienās laikam dzejnieks būšu, ne? Ko? Atnācāt palīdzēt? Paskaties, cik smuka vēl, ne? Un tik asprātīga, vai dienies. Tad, kad mūsu Soņička te tīrie, te viss spīdēja un laistījās. Bet mūsu šaumenam kaut kā, es skatos, nesanāk, ne? Kaut kā nesanāk, ko? Vili, tu nezini, kur mums te ir miskaste, ko? Jā, reku. Re, kur miskaste? Vai dieniņās, ne? Apgāzās. Sorry, es tā negribēju, piedodiet, es tā tiešām negribēju. Apgāzās, vai dieniņās, kas... Papīriši krīt ārā. Ārās, kam izkrīt papīriši. Ne, cik labi ir apkopēji blakus, ne? Savāks, vai neko? Savāks papīrišus mums, ne? Paskaties. Vili? Vilis. V. Burtiņš V. Vilis, vai ne? V. Freedom. Ja kaut ko vajadzēs, es būšu ārā gaitenī, ja? Tur man varēs sameklēt. Ejam, Vili, ejam paskaties, kas te pludo. Pludo, viss vienkārši pludo. Ejam, ātrās, kā te izskatās. Nu, šaus. Vai. Viss ir kārtībā? Jā, viss uz vietas. Nu, ko tad tā kūko? Apsveru beigšanas ideju. Un ir varianti? Variants A – beigt tūlīt. Brīnišķīgi, oriģināli. Variants B – iekrāmēt pa ģīmi Mārtiņam un tad beigt. Fantastiski. Un variants C? Jā, iekrāmēt pa ģīmi Mārtiņam, tad beigt. Atgriezties un vēlreiz iekrāmēt pa ģīmi Mārtiņam. Bet pastāv arī variants D. Izmazgāt pa nakti visu slimnīcu un būt brīvam. Un tas pats, kas divreiz Mārtiņam iekraut pa ģīmi. Jā? Labrīt visiem! Labrīt. Pūkstens studijā 8:15 varam sākt telpu pieņemšanu. Atvainojiet, tas jums. Man? Vai? Paldies. Mēs tiešām varam sākt telpu pieņemšanu un sāksim kaut vai ar šo kabinetu. Jā, nu, viss šeit redzētais man tiešām iepriecina. Mēs varam iet tālāk nelielā ekskursijā. Doktor, man liekas, ka mūsu izvēlētā ārstēšanas metode ir pareiza. Šita viss tīrs. Visa slimnīca spīd un laistās. Nu, jūs jau neaiziet vienīgie, kas prot savu darbu. Tas ņurņiks pakustinās asti un aizies kā uzvarētājs. Un tu taču nav pieļaut. Zini, ko es viņu piecūkošu, ka viss tam tulītā. Ne, nu to nu gan es tev nepieļaušu. Nu, fantastika.
Kolēģi, jūs esat redzējuši, ka kādreiz mūsu slimnīca tā būtu izskatījusies. Jā, atsižil. Jā, viss tik balts kā glancēts. Lieliski! Es priecājos, ka jūsu nervu sistēma atkal ir kārtībā, un arī sārtums vaigos parādījies. Apsveic vēlreiz. Tūlīt es jūs izrakstīšu un varēsiet skriet uz savu šovu. Es arī apsveicu. Vai tad bija tik grūti, ko? Nē, slimnīcas apciemojums man ir nācis par labu, un es esmu daudz ko sapratis. Jā. Jā. Te būs dokumentiņš. Paldies. Nu tad es jūs visus obligāti uzaicināšu uz savu šovu. Nu tad arī jūs. Atā! Atā! Čau! Vajag parunāties. Pagaid. Es gribēju tev parunāt, pirms jūs aiziet projām. Nu, es te gribēju atvainoties. Nu, godīgi sakot, tik ļauni mēs nebijām domājuši, kā iznāca. Nu, mēs jau negribējām tevi ieriept. Čoms foršs vispār, nekādu vainu. Šeit vieci. Es jau domāju, ka jūs mani sitīsiet. Jā, tādi mēs neesam. Tu zini, es jau dažreiz skatos to tavu šovu, jā, bet kaut kas man tu esi. Varbūt tev vajag atdošo brigādu nomainīt. Klausi, pieķer mūs. Jā. Pavisam cita lugubu. Nu, zvani. Jā. Labi. Laimīgā. Es būšu savos komentāros īss. Un mums viņa palika žēl, Jā. Labdien, Dok. Vai? Nē, neatdod nevienam, es samaksāšu, tik maksā. Yes! Es tagad ko šodien var nopirkt par Eiropas Savienības naudu? Neko! Lats, tā ir dzīvā nauda. Un cik viņš gatavs maksāt par šo sitienu? Sotaku, kur ir tie gangsteri? Andrs Lembe nav nekāds noziedznieks, bet respektabls uzņēmējs. Vienkārši eksperiments neizdevās. Neizdevās.